Beidzot, saule nobriedinājusi vārpas un visos Latvijas reģionos sākta masveida labības novākšana. Pirmo zemnieks teica novākt rapsi, tūlīt sako kvieši, vasaras mieža, auzas un rudzi. Lielāko ražu kā allaž plānots iegūt Zemgalē, kur ziemai parasti padodas vislabāk. Lūkot, kāds ir graudu birums pie lauksaimniekiem un graudu pieņēmējiem uz Elejas nova devās mājiem Igla. Ziemas raps Latvijā iesēts vairāk nekā 3000 hektāru, un to viss šajās dienās jānovāc, jo lauki tūdaļi jāsagatavo nākamajai sējai. To nedrīkst nokavēt. Ceriņu saimnieks paredz, ka raža būs laba, bet būdams pieredzējis zemnieks, kamēr graudu nav novākt, ir spriedumos piesardzīgs. Saka, ka būšot šogad kopumā Latvijā rekordražas. Jau no pavasara sāka. Kā saka, piesaukt to, bet nevar jau teikt vienmēr, opa, jau kam vēl neesi pārlecis. Tāpēc es saku, redzi, cik vēlu šogad sākam, citus gadus jau 9. augustā varējam beigt, šogad tikai tā labi iesāksim. Zemgalē kuļ viss, kas var, un Elejā pie graudu pieņemšanas punkta jau uz šosejas veidojas gar rindu. Galvenokārt zemnieki ved nokulto rapsi, bet ir arī kviešu kravas. Pieņemšanas punkts rekonstruēts, tagad ir stipri lielāks jaudas, zemniekiem ilgi rindā nebūs jāstāv. Es domāju, ka raps šogad nevienam neliek vilties, kvalitāte ir ļoti laba, šobrīd laikapstākļi ir tuvi ideāliem. Līdz ar to pašlaik šodien, vakar, pēcpusdienā, kas ir nācis iekšā, jau vairs nav jākaltē. Tātad nebūs papildus izdevumu uz šo pozīciju. Eļļa ir arī ļoti laba. Es teiktu tā, ka iepriekšējos gados sen nebijām redzējuši tik tādu kvalitatīvu rapsi. Un arī cenas nav slikts. Biežās šobrīd rapšu tonu maksā 360 eiro. Par 15% vairāk nekā pērni. Kviešu tonu maksā 180 eiro. Pirmās kviešu kravas ir ienākušas jau. Es gan teiktu, ka jā, varbūt vēl kādu dienu par agru ir sākts kult, bet, protams, kad es arī saprotu zemniekus, agrākās šķirnes ir sakritušas sveldrē, un tās ir jāvāc pēc iespējas ātrāk, lai jā, ja sāks līt, tad viņas var zaudēt kvalitāti un palikt pavisam nenovācamas. Lauku konsultāciju centra speciālisti prognozē, ka šogad Latvijas kopraža varētu sasniegt 2,6 miljonus tonu. Tas ir par 15% vairāk nekā pērni. Tagad ir tieši tas teiciens, drovā katra minūte dārga Zemgalē un Kurzemē ir kulšaniet pilnās parā vaļā. Apzvanīja arī kolēģis Daugavpilī, jāizsākts arī raps un pirmās agrās kviešu šķirnes. Nu, alūksne, gulbene vēl bišķi ir sāk izmēģināt, bet vēl un balvos pirmie zemnieki, kas mēģina raps. Pasaulē kopumā ir trešā lielākā raža pēdējo 20 gadu laikā. Ukrainā gan raža zemāk kā citkārt un arī cenas zemes zem 80 eiro par tonu. Neskatoties sausumu arī Krievijā sausums, Spānijā, Francijā, arī Vācijas sola to pašu ražu un platību pieaugumu. Tā kā izskatās, ka graudi Eiropā kopumā būs tikpat un pat ļoti, ļoti labs apjoms. Bet cenas ir stabilas, ja? Tad pasaules tirgos cenas ir stabilas un nekādas baigi lielie lecieni neprognozējās. Jāskatās, kas notiks ar lopkopību, jo lopkopība, protams, ir liels graudu noņēmājs. Kāda ir situācija pašlaik Eiropā, arī Vācijā krītpiena cenas, skaidrs, kad patēriņš uz lobarību varētu sarukt, kas arī izdarīs spiedienu arī uz graudu cenām. Jebkurā gadījumā maizīt, ko cep no kviešu un rudzu miltiem mums būs. Būs arī Latvijā audzēt griķi un auz pārtils, mieži iesals alumu un rapša eļļa. Un iespējams, ka mūsu paši laukos audzētie produkti dārgāk arī nepaliks. Maija Migla, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.